Re, viss ēters ir te! Dzintara koncertzālē nedēļas nogalē norisināsies 22. Starptautiskais baleta festivāls baleta Zvaigznes Jūrmalā. Un priecīgā ziņa ir tā, ka festivāls ir paplašinājis savu formātu. Labrīt, Laimaņkungs! Liels prieks jūs redzēt! Ierastās vienas dienas vietā. Šogad tikšanās ar baleta Zvaigznēm notiks divas vakaras pēc kārtas. Jā, un festivāla mākslinieckais direktors Aivars Leimans šorīt ir pie mums Rīta Panorāmā. Labrīt! Paldies, ka atnācāt pie mums šorīt. Festivāla nedēļa tiešām ir sākusies 5.–6. augusts. Jā, ja pareizi, viss norit pēc plāna, baleta grīda jau dzintaros ieklāta. Nu, pagaidām vēl tur citi pasākumi. Laiks būs arī grīdē. Laiks būs grīdē, tā ir labā ziņa. 22. Festivāls. Nu, kas ir tā panākuma atslēga, tas kodols, tie pozitīvie iemesli, kādēļ šis festivāls joprojām dzirksteļo un notiek? Katru gadu skatītāji tiek iepazīstināti ar jaunām choreogrāfijām, jauniem vārdiem. Viņi vēlās varbūt redzēt arī to, ko viņi vēlās, teiksim, klasiskā baleta Pērls un Gulbi Azers, Korsārs, Don Kihots, Diana un Aktions. Un tai pašā laikā arī ļoti aktuāls jauns horeogrāfijas, kas ir topā pašlaik baleta pasaulē. Varbūt mazliet plašāk tad arī lūdzu pastāstiet, kāda īsti būs programma piekdien un sestdien, ko skatītāji var sagaidīt? Piekdien tā ir vairāk domāta kamera baleta cienītājiem. Dzintara koncertzāles mazajā zālē. Pirmajā daļā būs lieli tādi darbi, kā Baltais klusums, ko iestudējis Hamburgas dejotais horeogrāfs Edvins Revazovs kopā ar Anna Lauder izpildīs. Un Elze Leimana ar Anton Freimanu, tāds liels darbs, Marko Gekes, Ugunsputnes. Otrajā daļā brīnišķīgi muziķi pavadījumā, balets Jūlijas Jaunkundze pēc Strindberga darba titulomā Anna Laudere, dejo arī Edvins Revazovs, Elze Leimane. Nav bieži viesis balets uz Dzintara koncertzāles mazās skatuves. Ir bijis, bet ļoti reti. Un šī tā retā iespēja viņus tur arī redzēt, tādā kamerformā. Un, protams, sestajā, kā vienmēr, lielais gālā koncerts. Varētu teikt, šogad būs arī tāds horeogrāfu zvaigžņu lietas, jo būs pārstāvēti no tādas pasaules zvaigznes, kā leģenda Džons Noimajers, tas pats Marko Geke, Džervi, Radu Pakļitāru, Kšistofs Pastors. Mēs redzēsim arī fragments no pagājušā gada mūsu baleta jauniestudējumiem. Mēs redzēsim klasiskā baleta Pērli, tā kā programma ļoti dažāda. Mēs redzēsim ļoti daudz mūsu vadošos dejotājus. Redzēsim viesus no ASV, Ķīnas, Šveices, Vācijas. Es klausos, ka viss labākais no labākā. Krem de la krem būs Jūrmalā. Nu, vienreiz gadā jau jāsavāc, tā ir. Tādā kopumā tādas klasiskas baleta pēras vai tādi neierastāki formāti? Gan. Teiksim, Radu Pakļitāru ārkārtīgi savdabīgs koreogrāfs. Kijevas modernā baleta vadītājs, diemžēl. Visi puiši palikuši pašlaik Ukrainā, meitenes ir izklīdušas pa visu Eiropu, bet izdevās savākt. Viņas, Džons Noimajers komentārs neprasa, mūsu slavenā tautieta no Hamburgas. Anna Lauder izpildīs divus viņa darbs, Kamēlijas dāmas, Melno dažo, ko Noimajers praktiski nekad neļauj uz tādām ārs skatuvēm dejot šoreiz. Viņš ir atļāvs un speciāli viņiem radīts jauns darbs arī būs. Mēs vecākā paudze visi zina Grigoroviča Spartak. Šoreiz būs austrāliešu horeogrāfa Lukas Džervi iestudējumā dejos Somijas dejotāji, amerikāniet Rebeka King un ķīniec Jun Ksie. Bet, kā jūs teikt, kādu laiku pat labam vispār piedzīvo balets kā tāds? Man pārsteidza nesen ziņa, ko lasīju par Angliju. Tur vienas slavenas deju skolas vadības pārstāvi bija izteikušies. Nu, klasiskais balets ir pārlieku elitārs, pārlieku tāds koloniālisma mantojums, un vispār tagad šim mēs liksim stopu lielu treknu punktu klāt, un vairāk mēs to nevairosim.
Arī laikam grūti laiki baletam, ne? Absolūts muļķības. Anglijai fantastisku baletu, sākot jau ar karalisko baletu un Birmingenu un nacionālā un daudz. Tāpēc šī ziņa jau vairāk pārsteidza. Nu, es nezinu. Arī viss laikmetīgais tomēr turās uz klasiskā baleta bāzes. Kā ar pašiem dejotājiem tās sajūtas, izjūtas pirms koncertiem? Minējāt 5. augustā šis koncerts, koncerti tātad uzstāšanās mazajā zālē, Dzintara koncertzālē, un tāds neierastāks, jūs teicāt, nav biešs viesas balets tieši tur. Vai baletdejotājs ļoti ātri spēja visu to aptvert, tur vēl arī tā skatītāja, atgriezeniskā saite, vai tur viss tā iegulu notiek? Tas ir cits emocijas, ka skatītājs ir tev burtiski daži metri attālumā. Tā enerģetikas atmaiņa varbūt ir pat daudz spēcīgāk nekā, ka viņi kaut kur tur tālumā, tumsā. Ka krietni grūtāk varētu būt sākumā? Nē, es domāju, ka nē. Ka nē, tomēr profesionāli. Dejotājiem ir šī viesizrāžu pieredze nepārtraukta, ka skatos nepārtraukt mainās. Lielāks, mazāks, ziļāks, seklāks. Festivāls tie, protams, ir svētki, bet nu nav jau tālu arī līdz baleta jaunajai sezonai. Un varbūt varat pavērt priekšskaru, kas mūs gaida Baltajā namā. Šī ir īpaša sezona, šī baleta simtgades sezona. Un izrādes jau sāksies augusta vidū, bet būs arī pirmizrādes tuvākās. Pirmā būs, mēs esam atvēzējušies uz Džordžu Balančinu. Būs Balančīna serenāde, būs Edvarda Kluga ļoti tāds laikmetīgs darbs, burtis pāris gadus atpakaļ Toronto iestudēt oratoriju Carmina Burana. Būs Radu Pakļitāru balets Vīs pēc Gogoļa motīviem. Tā kā nu, sezona būs ļoti spraiga, būs viesizrādes. Vīs, tad es saprotu, ka būs Somija, Itālija daudz ieguldīts. Arī gan klasika, gan mūsdienīgums, gan laikmetīgums. Mēs cenšamies šo balansu. Uzturēt visu laiku. Nu, ko mēs tiešām vēlam skaistu izdevušos festivālu, tātad 5. 6. augustā Dzintara koncertzālē, un lai arī jaunā baleta sezona, protams, veiksmīgi krāšņi un izdevusies. Paldies. Paldies liels. Festivāla baleta zvaigznes Jūrmalā mākslinieckais vadītājs Aivars Leimans šorīt pie mums.